Kā tu uzzināji par puču? Par puču? Par puču es uzzināju no oficiāliem avotiem. Rādio no rīta radio, noteikti dzirdēju. No rādio dzirdēju, ja? Tā tūlīt es sapratu, par ko iet runa. Kaut gan tur to nesauc ne par puču, ne par ko. Nu jā, tas bija kaut kāds tas bija, jā, tur Gorbunovs bija devies ārkārtas atvaļinājumā, tur uz Melnavas jūras piekrastu, ne? Jā. Gorbačovs, jā. Jā. Un mani bērni saņēma naudiņu un ar uzdevumu pirkt rakstāmu papīru pakās. Savu rakstāmu mašīnu es aiznesu uz citu dzīvokli. Man bija... Tas notika 19. Taisni pirmajā dienā, ja? Jā. Es sapratu, ka būs jāiet atkal pagrīdē. Ja es palikšu vesels mājā, ne, kaut kā izgrozīsies tā lieta. Bet no mājas es iznesu ārā. Man bija portatīvais kopējamais aparāts. Tāds vienā koferī ielikts kopējamais aparāts. Un tur bija kasetnēm lietas un viss. Tāds diezgan smags. To arī aiznesu no mājas, jo es to biju aizņēmies no Maskavas disidentiem. To kopējam aparāts. Jā. To es biju atvedis no turienes jau. Ne? Bērniem lika nopirkt papīru. Jā. Un ko tālāk pats? Un pats es gāju tūlīt uz augstāko padomu un tūlītās, kas sako, ne, nu, piedalījos visos tais procesos, kas tur nu, notika tagad. Jā. Un kas tur pa tām dienām notika? Kas tev ir palicis atmiņā? Praktiski jau laikam tas, tā pēdējā, tas 21. Kad bija tas balsojums, vai jā. Ne? Nu, 21. balsojums. Nu, tā viss ir, nu, tā sajūta, kāda bija. Rādio ieņemts, kaut kāds pagrīdes rādio, tur kaut kur drusciņu var dzirdēt, bet ļoti švaki. Televīzijas nav. Tad, kad notika Viļņā, jā, uzbrukums Viļņai, tad man piezvana Linārds Muciņš, man piezvana uz māju naktī, lai es nāku steidzīgi uz rādio komiteju. Es protu lietuviski, mums ir no Rīgas jānoraid lietuviešiem. Nu, tas bija janvārī, janvārī, vai ne? Jā. Bet augustā? Augustā nebija vairs nekādas sakaras? Ne, augustā nebija, augustā nekas nebija, jā. Bet tikai, nu, skaidrs, ka tajā laikā, kad mēs apspriedām to likuma projektu zālē, Induls Bērziņš stāvēja pie mikrofona un ziņoja par to, notika debates, jautājumi, atbildes, varbūt tur ierosinājumi vai labojumi, nu, tās stenogrammas jālasa ir. Daudiš vadīja sēdi, un Bērziņš saka, ziniet ko, beigsim diskusijas, ķersimies pie balsošanas, jo doma laukumā ir bruņmašīnas. Jā, tā līdz tam mums, kamēr viņi atnāk, mums jānobalso. Nu, Daudiš izziņoja balsošanu. Uz gaismas tablo parādījās 109 nobalsojuši par, cik tur pret. Bet Daudiš paziņoja, ka nobalsojuši ir nevis 109, kā bija uz gaismas tablo, bet nobalsojuši ir 111. Nu tā, tad Induls Bērziņš, kas bija tribīnē. Tribīnē, nu, viņi pieskaitīja, vai ne? Jā. Un kurš ir tas viens, to nezinu, un tas nav noskaidrots. Daudišam pajautāt vairs nevar, nekur nekādos ruļos ierakstīts tas nav, nekādos telegramās, jā. Bet tajā brīdī, nu, to vislabāk atcerās mucinieks, ja viņš bija ievērojis, ka no aizmuguras iedāk deputāts Wolfsons. Tai brīdī, kad iedegās tas 109 uz tablo un atnāca parādīt, ka nu, viņš tomēr nav bijis klāt šai balsojumā.
apmēram tā. Bet kā viņš ienāca iekšā? Viņš ienāca iekšā zālē. Jā, bet viņš nebija balsošanā. Nu, tur vēl arī otrs jautājums ir, nav skaidrs, pieņemsim ar deputātu Berķi, kuram it kā, kurš bija, nu atceries, viņš uz sienas, tur, uz tās mūra, tās sienas, pēc tās sēdes kāpa un lasīja to mūsu, to likumu, jā, jā, jā. Bet viņam tak nebija pilnvaras apstiprināts, kaut gan deputāts viņš bija. Nu, arī tāda jocīga lieta. Nu, atsakot, katrās dienā šis jautājums ir neskaidrs, tas ir nebūtiski, jā, jo balsojums ir noticis, ir nobalsots, jā, un būtībā tīri starptautiski, juridiski, ja būtu ieviest šī prezidentālā pārvalde Latvijā, ja Puč nebūtu izgāzies Maskavā, ja būtu viss pēc viņa scenārija gājis pēc Pučistu, tad nu, mēs visi būtu vai nu rokdzelžos vai kā citādāk izdzīt no tās mājas ārā. Man, būt kaut kādas fiktīvas pārvēlēšanas vai kaut kādas tomizīgas. Tu esi dzirdējis kaut ko par kaut kādiem sarakstiem, kas esot taisīti, kas tur jānovāc vai kaut, nu, kaut kas tāds. Esi kaut ko dzirdējis? Es esmu dzirdējis, bet tikai tas nav apstiprinājies dokumentāli, to nevar pierādīt. Es esmu dzirdējis arī par to, ka no Krievijas pienāca ziņa mums, ka tur ir atjaunotas un uzceltas, atjaunotas vecās sagrūšās zonas nometnes un uzceltas ir pavisam svaigas jaunas nometnes mežā. Es atceros, tur bija kaut kāds paziņojums toreiz vai skandāls, kaut kādi roku dzelži bija pasūtīti baigos atjaunos. It kā, jā, it kā esot vagonas bijis ar roku dzelžiem kaut kur, vai kas tais jā, bijis. Nu, bet tas viss tāds. Bet tas arī ne, tā, galvalā, jā. Nu, bet kas būtu, ja Pučs būtu uzvarējis, kas ar šo valsti? Kā tas, tas variants pieredzējuša cilvēka? Katrā ziņā, ja mūsu 21. Augusta balsojums nebūtu neko izmainījis, jo mēs jau ar 4. Maija balsojumu bijām atjaunojuši mūsu valstisko neatkarību. Nu, protams, ar ierobežotu satversmu pamatlikumu ierobežojumiem, ja. Bet nu labi tomēr, ka viņš bija, bija tomēr, bet ja? Tas bez tā nebūtu arī 21. Augusts bijis, bez tā 4. Maija, ne, praktiski. Tā kā visi šīs te diskusijas par to, kurš ir svarīgāks datums, ja, ir, nu, nav pamatojumu tam šām diskusijām, ja svarīgi ir abi divi balsojumi. Bet bez 4. Maija nebūtu bijis arī 21. Augusta balsojums, un dabīgi taču, ne?